Re! Viss ēters ir te! Ieraugot Durbespils krāšņumu, šobrīd grūti iztēloties, ka vēl pirms 30 gadiem, kad tā nonāca Tukuma muzeja pārziņā, šajās telpās bija slimnīca. Tā atguvusi savu kādreizējo spožumu, taču līdz pilnībai vēl bija nepieciešams pils zālē atjaunot kādreiz slavenā Rīgas uzņēmumā Celms un Bēms, izgatavoto divu krāšņu augšējos elementus. Un visticamāk, ka viņas ir izgatavotas ap šo 1904. Gadu, kad arī Durbespilī notika pēdējā lielā pārbūve. Un šīs pārbūves rezultātā zāle ir iegūst to pašreizējo izskatu, tādu klasicistisku noformējumu, un arī šīs krāsnis, kuras mēs tā smalki izsakoties varētu raksturot kā Luisa 16. Stilā, izgatavotas ir tapušas šajā laikā. Mākslas vēsturnieks uzskata, ka dekoratīvos elementus atjaunoja viens no augstākās klases meistriem, restaurātors Gunārs Grīnfelds. Tā kā krāsnes elementi saglabājušies nebija, Durbespilī bija izaicinājums tās atjaunot. Stādieties priekšā, mums ir divas melnbaltas fotogrāfijas, maziņas, kur var redzēt šīs krāsnes. Mēs zinām, ka šāda krāsnes ir Saeimas priekšsēdētājas kabinetā. Bet viņa ir mazāka. Mēs zinām, ka straupē ir tāda pati krāsnes, bet ar augšdaļām šī, bet bojāts. Tas bija tas lielais process, kā lai no visām šiem iespējām izveido atkal kaut ko ļoti oriģinālam. Krāšņu augšdaļas gan nav izgatavotas gluži autentiskā tehnikā, jo tas krietni sadārdzinātu projekta izmaksas. Tātad tā nav māla keramika ar glazūru klāta un apiedzināta. Nu, tā vienkāršot sakot, tas ir ģipsis, ja, tikai tāds īpašs, ļoti ciets ģipsis. Tas, kas rada šo te glazūras efektu, ja, tā ir būtībā krāsa, attiecīgi ietonēta un to spīdumu pakāpi dod lakojumu šīs te virsmas. Abas krāsnes arī darbojas, un augstākās vējainākās ziemās pils darbinieki tās vēl salīdzinoši nesen arī izmantojuši. Krāsnes Durbespilī ir vairākas, un katrā telpā tās ir pavisam citādākā izskatā. Darbs pie pils zāles krāsnīm pabeigts ārkārtējās situācijas laikā. Sajūta ir tāda, ka mēs gribam apmeklētājus, mēs gribam palielīties, mēs gribam, lai visi to redz un novērtē šo milzonīgo darbu, kas ir ieguldīts. Bet vēl vairāk Durbespils nevar sagaidīt decembra 2. Svētdienu, ko īpaša pasākuma dēļ viņu dēvē par zelta svētdienu. Plānots, ka tad pils zālē atgriezīsies arī atjaunota, izmēros iespaidīga Jūlijas Dēringa glezna. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 pakalni.